Bet Saeimas opozīcijas partijas Latvija pirmajā vietā un stabilitātei apvieno spēkus, lai cīnītos par parlamenta atlaišanu. Šāda tuvināšanās gan nav paprātam partijas Latvija pirmajā vietā līdzinējiem sabiedrotajiem no partijas Gods kalpot Rīgai. Par to turpina Ģirds Zvirbulis. Partiju stabilitātei un Latvija pirmajā vietā pārstāvi šodien uz Saeimas sēdi bija ieradušies nevis lietišķajā etiķetē, bet gan līdzīga dizaina kapuči jakās un teikraklos ar uzrakstiem atlaist Saeimu. Preses konferencē pēc Saeimas sēdes abu partiju līderi informēja, viņi gatavojas savākt 155 tūkstošus iedzīvotāju parakstu, lai panāktu Saeimas atlaišanu. Tos gan varēs sākt vākt tikai no novembra, jo likumā noteikts Saeimas atlaišana nevar sākt, pirms tā nostrādājas vismaz vienu gadu. Tādēļ vēl pirms tam abas partijas rīkos protesta akciju pie prezidenta pils, spiežot viņu jau ātrāk rosināt parlamenta atlaišanu. Mēs izvedīsim tik daudz cilvēku ielās, kad Rinkevičam nāksies rosināt Saeimas atlaišanu. Abas partijas arī iepriekš rīkojušas kopīgu protesta akciju, kā arī Saeimā vairākos balsojumos atbalstījušas vienu otru. Un no jau savu sadarbību atklāti sauc par bloku. Latvija un Latvijas parlamenti ir izveidojis absolūti jauns partiju bloks, ārpus varas bloks, ļoti spēcīgs un jaudīgs. Partiju līderi neizslēdz iespēju, ka nākamajās vēlēšanās varētu startēt vienautā apvienībā vai sarakstā. Šāda apvienība gan tapšo tikai tādā gadījumā, ja to atbalstīs partiju vēlētāji. Abu partiju tuvināšanās gan nav paprātam Latvija pirmajā vietā līdzinējiem sabiedrotajiem no partijas Gods kalpot Rīgai. Šīs partijas pārstāvs Oļegs Burovs, vienīgais no Latvija pirmajā vietā frakcijas pārstāvjiem, šodien nebija uzvilcis kapučjaku. Es pierādu pie tāda dreskoda. Es uzskatu, ka vajadzētu nāk uzvalka un kaklasaita, ja, neskatoties ne uz laika apstākļiem, ne uz politiskām situācijām. Runa gan nav tikai par etiķeti. Burovs neslēpj. Latvija pirmajā vietā tuvināšanās ar Rosļikovu partiju viņam nav pieņemama. Es diezgan rezervēti skatos uz frakciju un partijas Latvijai pirmajā vietā sadarbību ar citu partiju, stabilitāte. Es nedomāju, ka šobrīd sabiedrībai, vienalga, kādai sabiedrība daļa, ir pieprasījums uz jaunu PCTVL izveidu un atzimšanu. Burovs piekrīt Šleser uzstādījumam panākt Saeimas atlaišanu un rīkot ārkārtas vēlēšanas, bet viņa prāt, to Latvija pirmajā vietā varētu panākt bez Rosļikova partijas piesaistes. Ģirds Zvirbulis, Ivans Milovs, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.